Mafija, pokers, netīra nauda. Boiši cer, ka zināt, ko darāt. Spriedze, pakaļdzīšanās, apšaudes. Right up next. Blakus, Kenny. Nedaudz priekšā. Brads Pitts veids kriminālās pasaules netīros darbiņus. Pagaidi, ej, LA. Par gaidīšanu man nemaksā. Teic, ka nezini, man jāatrod kāds cits, kurš zina. Trillerī kazino aplaupīšana. Otrdien pusdesmitos. 360 TV.